9 punktů. Druhá bránce. Zdar Grud půsal metin, ta snel prejde. To je punkt dribla. Jel Gajda Isaac. Izlažas tomēr starp diviem spēlētājiem. Veiksmīgi saspēl pa perimetru. Gabrāns procentiem uzbrukies. 7 no 10 tālmetieniem ir bijuši precīzi starpu roku. Grūti kaut ko izdarīt Valmierai. Ģer tālu. Tieši Māras Ziediņš tālmetiens, bet bum nonāk pie Bērziņa. Gabrāns tagad dodas groza apakš. Māras Sandā Amolī. Māras cer uz Amolī pieredzi un Ziediņš. Nav kur steigties, jāspēlē prātīgi. Gabrāns izšķirās pa tām. Tiks sūtīts lākumā. Gabrāns ilgriblē, 4 sekundes paliek. Jāizdara uzbrukums. Gabrāns tomēr tiek līdz uzbrukumam. Sakalu komanda. Ir čia Jokubas Gintvainis, Rolandas Matulis, Ignas Ramašauskas, Aivaras Kiaušas ir Žygimantas Šeštokas. Čia kovoja šiose rungtynėse Valmieros ekipa. Iš karto pagal pergalės jį pasivėjo Šiaulius, o kadangi šiauliečiai 7 taškais pralaimėta išvykoje Tartuo komandai. Kiek anksčiau, jau pačioje tarp 16 minučių šiandien iš vis sulauks Dambrauskas. Tokiu atveju Romualdas Petronis šiandien savo. Ir niekaip nepavyksta, kad ir kiek priartėjus per vieną tašką. Prieš tai per 3, per 2. 12 minučių atkovojo tos 7 kamuolius, nors taškų nepelnė, tačiau buvo rimta pagalba Sakalų priekiniai linijai. Nepavyko jam pasisaugoti labiau, o tai dar tik tai trečiojo kėlinio vidurys ir Igno Ramašausko. Parons sezons gaitā labi pasiet no tālmetiem. Viņam ir 7 šobrīd. Bet Gabrāns no viena gala līdz otra. Būm atkal Malmieras komandai. Nu, abas divas komandas apmainījās ar neveiksmīgām darbībām. Bet atkal Gabrāns. 7. Numurs. Tieši tādi cīnītāji, melnā darba darītāji. Valmierai varētu pietrūkt. Tagad Gabrāns. Spēlēs arī augsts. Nav kur steigties Valmierai. Tagad jau 7 sekundes paliek. Gabrāns dodas līdz groza apakšē.